palīdzi, tūlīt man lielā elpa, elpa. Tuvojas Ziemassvētki un vēl viena radoša un aizraujoša gada noslēgums. Un rudens zvaigznes. Un mums tas noslēdzas ar fonda viegli koncertiem. Elpa. Un arī šogad mēs ļoti priecāsimies jūs redzēt. Labā kompānijā, mūsu mūzika, Imanta Ziedoņa dzeja. Dziedāsim, skaitīsim un nonāksim pie viena. Baudi gada skaistāko fonda viegli Ziemassvētku koncertu tiešraidē. Sestdien, 17. decembrī, 9. vakarā. Izdziedot sirds dziesmas ar Imanta Ziedoņa vārdiem. Kanālā 360 TV. Ja nokavēji, skaties Lat Telekom arhīvā vai aplikācijā Shortcut.